Krista un Rudolfs aizdītajā naktī tā īsti nav gulējuši. Mājas pāri ielai ir ūdenī, viņu piebraucamais ceļš arī. Mašīnu izdzina uz ielas, ja nu steigā jāevakuējas. Ik pa laikam vienkārši skatījāmies, cēlāmies no pa nakti, teiksim tā, un skatījāmies, jā, vai nav dārsa vai neplūdo, bet par laimi viss kārtībā. Nav cēlies tas līmenis. Bet krities? Krities varbūt nedaudz tā kā, bet jā, pagājis uz priekšu nedaudz tas ūdens, bet jā, par laimi nav tik traki, kā te blakus kaimiņiem. Visiem iestājās tāds, kurš nu bērnus veda prom, kur varēja, bet nu, mums arī blakus kaimiņi, kas dzīvot, viņi arī teica, mēs pa nakti iesim uz trijos uzlikt modinātā, viņi saka, ja kas tad rakstīšu, ja vajag celties, bet nu tā. To, ka ūdens ir atkāpies, labi var redzēt šeit. Vakar šis kociņš bija ūdenī, bet nu tas atkāpies vismaz par metru. Jelgavas novada domes pārstāves turpina apsakot visas Svētas upes ūdeņu skartās teritorijas. Mēs sekojam līdzi un šobrīd izskatās, vismaz šajā vietā izskatās, ka ļoti, ļoti minimāli, bet ūdens ir atkāpies. Un ja mēs salīdzinām ar palu laiku, tad tik traki tā nekad nav bijis, bet palu laikā ūdens šajā vietā arī parādās. Visu laiku esam saziņā un atbraukā gan pašvaldības policija, gan attiecīgie dienesti skatās šīs vietas, kuras ir aplūdušas, saņem informāciju no iedzīvotājiem, arī iedzīvotāji aktīvi iesaistās. Iedzīvotāji šie te visi, kas ir informēti, kā rīkoties un kur, mēs bijām pašvaldība apzinājuši arī tās vietas, kur mēs varam iedzīvotājus izmitināt, tātad tās vietas bija kaujas gatavībā, bet tāda vajadzība nebija. Kad es atbraucu no rīta, tad jebkurā gadījumā varēja redzēt tajā posmā, kur ceļš mums ir slēgts, tur bija ūdens līmenis naktī bija kāpies un tad drusiņi tā kā atkāpies, bet jebkurā gadījumā uz tiem pus astoņiem no rīta viņš vēl bija augstāk nekā vakar vakarā. Situācija uz aplūdušā ceļa mainās katru stundu. Ļoti jācer, ka šīs mājas neaplūdīs, vismaz šobrīd neizskatās, ka viņas varētu aplūst, bet nu jācer, jā, ka viņš atkāpjas un mēs lēnām tiksim uz, ka mēs varēsim šo posmu slēgt vaļā jau. Atgādināšu, ka Svētas upe pārplūda pēc Lietuvām Lietuvā un, lai gan šajā apkaimē upes iziešana no krastiem jau pieredzēta, tik strauja ūdens līmeņa celšanās lika iedzīvotājiem gatavoties evakuācijai. Tā gan nenotika, no aplūdušas mājas aizveda vienīgi suni. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.